Taisnība ir Liepājnieks esmu. Es pabeidzu Liepājas 5. Vidusskolu. Šogad pabeidzu tieši sporta akadēmiju, tur treneru tālu izglītības centru. Un futbols, jā, futbols ir mans no bērnības jau tuvākais sporta veids. Futbolu es sāku spēlēt, es paralēli principā spēlēju viņu ar kopā ar basketbolu un kādus divus gadus. Un tomēr tā izvēle kritu uz futbolu laikam bija tuvāk man spēlētā kājām nekā rokām. Nu, un tas notika kaut ko 7 gadu vecumā laikam visu. Nu, sāksim par Maskavas Spartaku. Nu, tad vēl, teiksim, bija grūti iesaistīties tādā superklubā, kāds bija tur Maskavas Spartaks. Un, principā, mēs tur aizbraucot kopā Mārveru pa Koskolu, tad ieguvām labu pieredzi. Tā teikt, par motoru, par dzinēju. Nu, komanda uzticējās man laikam 22 gadi, man bija kapteiņa apsē, ja, un tomēr kapteinim ir jābūt ir tam dzinējam, un es tāds biju vienmēr agresīvs, man nepatīk zaudēt nekad, tāpēc plus vēl es daudz runāju, strīdējos ar tiesnešiem, un tas sanāca, ka es uzkurināju sevi varbūt, un teiksim, partners. Nu, mums bija pārunā kluba prezidenta, principā, jā, un kad bija tā runa, kad vajag laikam piesaistīties jau treneru, teiksim, korpusam klubā, jā, un lai būtu iespēja spēlēt, teiksim, tiem pašiem jaunākiem, un runa bija tāda, ka, nu, nebūs jau tas, kad, teiksim, Dobricovs sēdēs uz rezervis soliņu un nāks tur uz maiņu, ka labāk, lai es jau piesaistos, teiksim, jau treneru darbā. Sakot par traumām, principā es laikam veiksmīgs cilvēks esmu bijis, jo nopietnis, kas man ir bijis, tā kāja, kad man bija, teiksim, lausis 5. Pirks, tā bija vienīgā mana problēma, tas jau bija 21, man gads bija Latvijas U21 izlases sastāvā to traumu guvu, un tad es, diemžēl, viņu mocījos kāds 2 mēnešus, ja tas kauliņš mazais slikti sadzīst, un pieņēmām tikai lēmumu pirms pašas sezonas, ka ielikt tur dzeldzi iekšā, ja? Un tā, to dzeldzi es nospēlēju, nomocījos, teiksim, visu sezonu, un sākumu pat izlaidu tur sezonā, bet, nu, iegāju, un tad sezonas beigās to dzeldzi izvilkām, un viss kārtībā. Nu, pa mantojumiem runājot, nu, laikam es nebiju tas, kas es to gribēju, lai dēls tur spēlē, man, principā, nebija ne, ka es negribēju, nebija, ka es gribēju, ja. Tas laikam bija sievs stūmiens, ja, kad dēlu atdevām futbolā, un tālāk jau viņam iepatikās un, principā, aizgāja. Nu, cik tālu, to mēs vēl redzēsim. Nu, šajās lietās es, godīgi sakot, nemaz neiejaucos, ja, teiksim, dēlu. Trenerim es tur, tā kā citi vecāki patīk pateikt, kāpēc viņš nespēlē tur, kāpēc viņš nespēlē uzbrukumā, lai vēl kaut kur es mēģinu to visu apiet, tā kā pats spēlēs futbolu. Un es tik varu dēlu trenerim paprasīt, teiksim, kā viņš ir nospēlējis un kas ir sanācis, kas nav. Un, teiksim, es nejaucos iekšā pat ar dēlu runājot, nu nav tos knifiņus, viņi nav, nevar pateikt, izdara tā un tā tas viss notiks. Nu, un virslīgas līmenis, teiksim, šajā brīdī, šogad, iepriekšējo gadu, varbūt tas viss līdz ar krīzi, drusku mums tas čempionāts, es tā domāju, palika vājāks, jo, diemžēl, nav tik augst kvalificētie leģionāri, ja, kuri bija, teiksim, tajos pašos tur 2003. Gados, otrajos, tur līdz ar to leģionāru mazumu skaitu, ja, tas čempionāts varbūt, ka spēlē vietējie čaļi. Drusk tas līmenis ir krities, bet no otras puses tas ir liels plus pašiem Latvijas spēlētājiem.
Protams, ka jebkuram sportistam, tas jebkurā sporta veidā būtu tas atspers punkts, tas ir viņam, ja viņš ir dzimis Latvijā, viņam ir jāspēlē Latvijas čempionātā, un ja viņam nebūs mērķis sniegties augstāk, teiksim, vai tālāk kaut ko sasniegt, un tad ir maz procenti, kad sportists paliks, teiksim, pa profesionāli, ja? Viņam jāpierāda ir sevi Latvijas čempionātā, jātiek ir Latvijas izlasē, un ja tu tiec Latvijas izlasē un veiksmīgi spēlē, tas tev ir plats solis, teiksim, uz ārzem klubu, teiksim, bagātu klubu, ja? Nu, princips ir pirmā līgā, protams, komandas tiek, kas ir uzvarētāji augstākā līgā, bet mēs, tā kā agrāk bija tikai dublieru čempionāts, ja? Tad piedalījās tikai dublieru komandas. Neviens negāja ne augšā, nekrit, ne lejā, bet, nu, lai būtu tiem jauniem, teiksim, dublieriem, kur spēlē, tāpēc ir federācija izdomāts, ka var piedalīties Latvijas čempionāta pirmā līgā. Un jau no pirmās līgas dublieru komandas nevar tikt, viņas var, jā, ieņemt pirmo vietu, bet, teiksim, uz augstāko līgu tiks, teiksim, otrās vietas ieguvēji. Principā es viņus visus trīs Baltijas varētu salīdzināt ar Latviju, Lietuvu, Igauniju. Nu, kā jau katru gadu tas rāda un pierāda, kad nu, Latvijas no šīm trim valstīm, es domāju, ir pirmā vietā tas ir. Jo tas pat pierāda trio, bet Baltijas līga, ja, ka katru gadu, teiksim, Ventspils šogad atkal finālā, Ventspils konto, tad Liepā ieguva un visu laiku, teiksim, Latvijas klubi iegūst to trofēju, tā kā es domāju, pirmā vietā ir Latvija, otrā ir laikam Lietuva un Igaunija varbūt pēdējā. Nu, ko tu var pastāstīt, teiksim, tā Igaunijas līga, kurā tu tomēr arī spēlē? Nu, Igaunijas līga ir, teiksim, tā kā visu laiku jaunu būtu, ja? Viņi mēģina kaut ko taisīt, mēģina kaut ko organizēt, bet, diemžēl, sanāk ar grūtībām, viņām tas viss sanāk. Mums ir skatītāji maz, ja? Teiksim, Latvijas čempionātā, ja? Bet, nu, Igaunijā pavisam bēdīgi ir, bet, nu, cik ir tie līdzekļi cilvēkiem, viņi cenšās, lai tas čempionāta līmenis tur celtos, ja? Nu, kaut kas jau sanāk viņam, sanāk. Nu, skatītājs jau nāks uz futbolu, ja viņš, teiksim, būs, ja viņam apmierinās tā spēle, ja, kad viņš pēc spēles aizies, ja, teiksim, pacelt galvu. Nevar vienmēr vinnēt komandu, ja, kur tu atbalsti, viņi var arī zaudēt, bet, nu, teiksim, tas skatītājs dabūs baudu no spēles, ja, kaut gan viņi būs zaudēt. Tad viņš arī nāks nākošu spēli, teiksim, un teiks, jā, nu, zaudējam, bet nekas mums viss būs kārtībā, viss, nu. Cilvēki pazūda mums no tribīna, nezinu, varbūt visi uz ārzemi mums aizbraukuši strādāt ir, bet, nu, nezinu, vai nu tie visi futbola fani ir aizbraukuši, bet pēc spēka, nu, laikam atdot priekšroku, nu, es Anglijas čempionātam pirmo, jā, tas pats cīņš spars, jā. Otro, nu, laikam čempionu līgas ieguvējiem Spāņiem, jā, bet, nu, Spānijā druslas čempionāts tur dalās vienkārši. Divas, trīs komandas spēlē, jā, pārējās, teiksim, nav viņiem iespējas būt pirmiem, vai otrā Anglijā tur var būt jebkurš, jā. Nu, otrā vietā es liktu Spāniju, trešā laikam es liktu Vāciju, ceturtā, nu, laikam Francija, kaut gan Francijas čempionāts man nepatīk ļoti, jo tur, teiksim, cilvēki, futbolisti, viņi atklāt sakot laužās, ja, tur katra spēle ir kādam salaust kāju, un to man tā drusku nepatīk, ka tur melnādainie futbolisti, sportisti visi ir, kuri, teiksim, kā saka, grauž zemi un plosās, ja, līdz galam. Piekto varbūt es tagad liktu pat to Krievijas čempionātu, ja. Kāpēc? Tāpēc, kad līdz ar to, kad viņiem ir atļauj pasaules čempionātu novadīt, jā, savā valstī, tur ieguldās nenormālas naudas un ceļās fantastiski stadioni, jā. Pa to tas pats, kur nāks skatītājs tieši tajā stadionā, viņam būs tur maigi, viss kārtībā, nu, un spēlētāji paši sāk braukt uz to
Krievijas čempionāti, teiksim, ārzemnieki, ja, ja būs tas piesaistīts, ir, ka būs pasaules čempionāts, un arī viņiem tur vieglāk būs, teiksim, tikt uz kādu Eiropas klubu no tā paša Krievijas čempionāta. Nu, Krievijas līga, sakas, atgriežos pie tā, kad viņi strauji kāp uz augšu, ja, strauji nevelt, viņi vin, teiksim, tad vēl bijušies UEFA kausi, ja, jo tās pirmās komandas, teiksim, Zenīts, Maskavas CSKA, Rubīns, ja, plus Dinamo Maskava vienīgais klubs, kurš nevar ieskrieties, nezinu kāpēc, it kā ar spēcīgiem futbolistiem un leģionāriem, bet nevar tas klubs ieskrieties. Un tā līga strauja ar katru gadu aug, un viņi tais izmaiņas, viņi pāriet jau tā kā Eiropa jau, ja, no šogad, lai spēlētu pavasars, oi, rudens pavasars, ja, lai čempionāts viņiem tagad ievilksies pa pusotru gadu čempionāts. Nu, tāpēc saka, kad viņi visu dara, lai būtu tā, ka, teiksim, tajās pašās nosauktajās valstīs, tur Anglija, Spānija, Vācija, lai Krievija būtu tur blakus, ir tie, būs tie stadioni, un es domāju, ka viņi tikai vēl ies uz priekšu un uz priekšu. Nu, varbūt, kad biju mas, tad jau mums nebija, teiksim, tās televīzijas tik daudz translācijas, kur mēs varējām skatīties to futbolu, ko mēs varējām pastīties, tas bija tad pasaules čempionāts, Eiropas čempionāts, ja? Kas mums atlika darīt jauniem, tas nākt uz Liepājas stadionu Dauga un atbalstīt, teiksim, Liepājas zvejnieki, ja? Protams, kad tā kā es biju uzbrukošais futbolists, tad, nu, patik man vairāk vienmēr uzbrucēja, tas mūsu tur komandā bija zvejniekā tāda tā kā Intenbergs, Linerts, ja, kuriem es, teiksim, sekoju un kur gūtu tos vārdus un cīnījās. Nu, šīs dienas futbolā tur ir, teiksim, tā kā pa viļņiem, ja, tiem uzbrucēja, viņš vienu gadu nospēlēja, super, nākošo gadu viņi drusku pazūda, jau nosaukt to par zvaigžņas līnību laikam nevar viņiem jau tur tādos klubos, bet, nu, diemžēl tā viņi nevar noturēties, ja? Nu, tad turās līmenī mums uz šobrīd, ja, tas visu laiku Cristiano Ronaldo, protams, tas ir visiem bērniem daudziem, ja, tas ir elks un līders, kurš laikam stumiņas, viņi grib tā būt, Messi, ja? Nu, protams, ka man ar tie futbolisti viss patīk. Futbolam novēlēt, ko? Nu, futbolam, cik mums ir tas iespējas futbolam, mums, es domāju, valstī dara daudz, ja, futbolam tā tik turpināt, lai mēs, teiksim, pa mazām kāpnītēm, bet arī dotos uz augšu, ja. Futbolistiem novēlēt var, nu, jābūt ir vienmēr ciņas pāram, gribēt uzvarēt, ja, lai tev būtu mērķis tikt kaut kur, ir jāstrādā un jāstrādā treniņos, ārpus treniņiem. Nu, un pa pašu, kas pēdējais mums bija. Pa treneru lietām. Trenerim ir tāpat kā futbolistam, ir jāstrādā, jākontaktējās ar tiem pašiem spēlētājiem, un ja būs vienotība, tad arī, es domāju, būs rezultāti. Super, paldies, Viktor. Nav pa ko.